Esiet sveicināti raidierakstā Pelnīt prasmi. Šis raidieraksts ir veidots pamatojoties uz Finanšu un kapitāla tirgus komisijas izstrādāto 10 soļu programmu Latvijas kapitāla tirgus attīstībai. Viens no programmas mērķiem ir veicināt Latvijas iedzīvotāju finanšu pratību tieši ieguldījumu jomā. Gan veidot zināšanas, gan pats galvenais arī rosināt praktisku rīcību. Šo raidierakstu veido Finanšu un kapitāla tirgus komisija sadarbībā ar Latvijas Banku, un tā mērķis ir palīdzēt tik vienam no jums neapmaldīties ieguldījumu labirintos. Kopā ar raidījumu viesiem runāsim gan par uzkrājumu veidošanu, gan to ieguldīšanu, gan arī investoru tiesību aizsardzību. Šodien raidierakstu pirmajā epizodē vērtēsim, kā mēs uzkrājam, vai un kur ieguldām. Lai to noskaidrotu, sadarbībā ar SKDS veicām pētījumu, kur ietveros aptaujājām vairāk kā 1000 respondentus vecuma grupā no 23 līdz 65 gadiem. Ar uzkrāt drošības spilvenu vismaz 2 mēnešu algu apmērā. Par aptaujas rezultātiem, ieguldījumiem un tirgus uzraugu lomu šodien runāsim ar Finanšu un kapitāla tirgus komisijas priekšsēdētāju Santu Purgāju. Sveiki, Santa! Labdien! Un Sabiedriskās domas pētījuma centra SKDS direktoru Arni Kaktiņu. Sveiks, Arni! Sveicināti! Santa, sākšu ar jautājumu tev. Tad kādēļ ir būtiski runāt par uzkrājumiem, ieguldījumiem? Un kāpēc par to tad būtu jādomā? Es domāju, ka ikvienas labklājīgas valsts pamatā ir cilvēki ar labu finanšu pratību, ar sapratni, kā sev veidot gan drošības spilvenu, jeb kā veidot savu uzkrājumu plānu un kā vairot savus aktīvus, savu īpašumu, dažādā veidā ieguldot un noguldot savu naudu. Un mums kā uzraugiem, protams, arī ir ļoti svarīgi, lai sabiedrība ir labi finanšu izglītota, mēs to saucam par labu finanšu pratību, un lai cilvēki saprot, kas ir tie paši pamati, kas ir tālāk, kā vairot un kā saglabāt savu naudu, jo mēs šodien dzīvojam, it īpaši šodien dzīvojam augstas inflācijas apstākļos, un arī, kā mēs redzam, arī cauri dažādiem ekonomiskajiem cikliem, ekonomika var būt svārstīga, ienesīga, un nauda var vairot vai zaudēt savu vērtību, un tāpēc ir svarīgi to saprast, zināt, un būt informētam un pieņemt tādus informētus un labi izanalizētus lēmumus katram. Jā, tas, man liekas, ir ļoti labi, bet, diemžēl, tā ir arī viena no tēmām, par kurām Latvijas sabiedrība nerunā. Un tad jautājums, Arni, tev, tad kāpēc mēs nerunājam par naudu un investīcijām, kur ir tā problēma? Nu, es nezinu, tas tā ļoti skarbi teikts, ka tā, ka nerunājam, nešķiet, ka tā, ka nemaz nerunājam, jā, bet, ja runājam par naudu, it sevišķi runājam par ienākumiem, tad, nu, tas, ko mēs tiešām zinām no aptaujām, no prakses, arī uzdodot tiešus jautājumus, ienākumi ir, nu, viens no tādiem sensitīviem, erotiskiem tematiem, par ko Latvijas iedzīvotāji ļoti daudz īstenībā nav komfortabli runāt, it sevišķi apspriest ar svešiniekiem un tā tālāk un tā joprojām. Mums ir salīdzinoši pētījumu dati, ja, kur redzams, ka mēs esam vieni no nerunīgākajiem uz planētas Zeme, ja, pat tā. Mēs zinām iemeslus, nojošam iemesli, un tas ir saistīts ar pelēko ekonomiku un ar visām šīm lietām. Santa, varbūt tev ir ko piebilst, kas tad ir tās lietas, kā tev liekas, kāpēc mēs par to varbūt nevis nerunājam, bet runājam maz. Jā, nu jāpiekrīt Arniem noteikti, ka daļa no tā, ka negribas atklāt pilnībā, droši vien, it sevišķi, ja tev ienākumi nav pilnībā tīri un caurspīdīgi, bet es domāju, ka ir arī kaut kāds, tomēr, sociāli antropoloģisks šeit moments un noteikti pieredze jau kā ir iegājies ģimenē, sākot no ģimenes, arī skolā pēdējos gadus, un varbūt tagad ir sāktualizējies jautājums runāt par finanšu pratību, par ienākumiem, par investīcijām. Ja? Tas tiešām ir bijis ļoti sensitīvs temats vienmēr, un sakām vārds jau saka, ka otra maciņā mēs nelūram neviens. Ja? Un tas varbūt kaut kur cilvēkiem ir to distanci, nu tādu licis saglabāt, ja? Un nerunāt
runāt un neprasīt nevienam neko, kas saistās ar naudu, ar uzkrājumiem un īpaši ar ienākumiem. Mm. Nu, es varētu vēl vienu faktoru likt klāt, tātad, nu, ja mēs runājam par tām investīcijām, nu, tādā ziņā nauda, ka tās naudas ir daudz un kā to naudu tērēt. Un tā skarbā patiesība ir tas, ko mums saka statistika, vēl vairāk tas, ko saka aptaujas datu, un te ļoti svarīgi, tā ir mana veca tēma, ja, kad atsevišķi statistikas pozīcijas, ja, kas saka par Latvijas iedzīvotāju labklājības līmeni ienākumā, viņas ir manipulatīvas, es pat brīžiem teiktu, melīgas un nepatiesas. Ja. Patiesība ir tāda, ka lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju īstenībā nav pārāk turīga. Tādā ziņā, ka nu, viņi lielā mērā tomēr dzīvo no rokas mutē. Tas nav tā, ka viņiem ir daudz brīvas naudas un tad viņiem ir problēma, a, kā tur, kur tur darīties ja, ar to visu. Ja. Tā patiesībā ir mazākā daļa. Tā ir mazākā daļa, kurai ir šī brīvā nauda, bet jā, vismaz pēdējos gadus bija tendence, kad tur tas procentuāli, nu tā daļa tomēr palielinājās, pieauga, ja, un tomēr tā ir vērā ņemama daļa, ja. Bet tas, ko es sāku, protams, zin kā, nu, ja tev nav tur tās naudas, kur tur sevišķi investēt, skaidrs, ka tev dienas kārtībā nebūs tēma investīcijas, par ko tad tur garu un plašu runāt. Mm-hmm, bet noteikti nav tā, ka nevienam nav tās naudas, ir kaut kāda sabiedrības grupa, kam viņi ir, jā, protams, un arī tiem varbūt, kam ir mazāk, es domāju, ka tās iespējas krāt, un varbūt arī šis raidījums zināmā mērā viņiem palīdz noteikti skatīties, ko viņi var darīt ar to mazumiņu, kas viņiem ir. Protams, un šis ir nākošā lieta, nu, kas ir pirmais viss tava jola, vai ne, kad ja kaut kādā brīdī tu nesāks atlicināt un nesāks krāt, tad varbūt tev nevienā brīdī tas uzkrājums arī neizveidosies, jā. Un no šī skatu punkta, es domāju, mums visiem vajadzētu aicināt ka klau, nu, pat ja tur ir tur tā mazliet mazāk un tā, tomēr, nu, arī te jau izskanēja tas maģiskais vārds drošības spilvens, ja, tur ir dziļ loģika, ja, kad būtu ļoti svarīgi, ja, lai kā tev neiet, ka tomēr tev ir kaut kas sakrāts, ja, nu, gadījumā iestājās tev tiešām kaut kādā brīdī kaut kāds melnais posms dzīvē, ka tu vari pāris mēnešus, ja, iztikt ar to, kas tev ir atlikts, kas tev ir uzkrāts. Jā, un Arnis, tev kā sociologam arī gribēja jautāt, pirms mēs ķeramies klāt mūsu aptaujas datiem, kāda varbūt vispār ir kopumā tā situācija, ja tu skaties uz visiem aptaujas datiem, kas tev varbūt vēsturiski ir bijuši, un arī esi ņēmis vērā kaut kādu citu kolēģu analīzes, tad kāds varētu būt tas kopējais vērtējums par Latvijas sabiedrības finanšu pratību, kas ir tās lietas, kas varbūt izceļās visvairāk jau iepriekšējās aptaujās un kāpēc? Nu, kopumā ar privāto finanšu pratību, nu, man šķiet, te tiešām, nu, ir kā ir, jā. Ir kā ir, es viņu nevērtētu kā pārāk augstu, bet atkal, nu, var mazliet saprast tos iemeslus, jā, ja tev tur tās naudas nav pārāk daudz, ja tu dzīvo no rokas mutē, jā. Un te, ja es tā pieņemu, tās proporcijas apmēram tādas, apmēram trešā daļa iedzīvotāji ir tādi, kuriem, nu, tiešām, kuri nedzīvo no rokas mutē, jā, kuri savā ziņā ir uzskatāmi jau tur varbūt pa tādu vidusšķiru un kaut ko tam līdzīgu. Lielākā daļa īstenībā nav tajā līmenī. Nu, lūk, un attiecīgi, nu, tad viņiem tās naudas mazāk ir, un tad, nu, ko tad tur daudz no viņiem paprasīs, jā. Bet arī tur patiesībā tā finanšu pratība ir ļoti, ļoti svarīga lieta, jā, jo, nu, mēs zinām tēmu tur ar tiem ātriem kredītiem un visām šitām lietām, jā, kur tajā brīdī, ka tev tās naudas nav, tu daudzos gadījumos tur pieņem, nu, ne tos optimālākos lēmumus, jā, ko un kā darīt, jā, un pēc tam tev vienkārši tev tur tās naudas nav un nebūs, jā, jo tāpēc, ka tie tavi lēmumi bijuši tur tādi diezgan dumji, ja. Tā kā es gribu teikt, ka tā izpratnē finanšu pratībai, zināšanai, ko nozīmē procenti un kā tas viss strādā, būtu patiesībā jābūt pilnīgi visiem. Pilnīgi visiem, un tomēr šķiet, ka drīzāk pat otrādi, ka jo tev tās līdzekļu mazāk, jo tev skaidrāk un labāk vajadzētu zināt šīs te lietas, jo tas ir jākal viena lieta, kā tu varbūt vari tur tikt uz zaļāka zara. Ja tev tās naudas ir vairāk, tad varbūt tu var vieglāk roku tur to naudu tur tā pašķērdēt, ja, un sev varbūt neko ļaunu nenodarīt. Jā, un tagad, ja mēs paskatāmies uz tiem mūsu aptaujas datiem, arī, ko mēs veicām sadarbībā ar SKDS, tad, ja mēs paskatāmies, tad tas augošais uzkrājuma apmērs ir diezgan liels, un 40% respondenti norāda, ka pēdējā gada laikā viņu finanšu uzkrājuma apjoms ir kopumā pieaudzis.
tas, protams, pārsvarā ir gados jaunākiem respondentiem un respondentiem ar augstākiem ienākumiem, tomēr ne tikai. Bet atcerēsimies, ka mums te uz graudi paņemti jau tie, kas ir nosacīti jau ar kaut kādu zināmu turības līmeni. Jā, tas bija tas, ko es teicu, arī šie divi mēneši drošības pilvens. Jā. Bet, ja mēs paskatāmies, tad kā vienu no galvenajiem iemesliem, kāpēc mēs neieguldam, tad 76% respondenti, protams, tajā atbilžu jautājumā vairākas atbildes bija iespējams, norāda, ka šobrīd pasaulē valda pārāk liela nenoteiktība, lai spētu veikt drošus ieguldījumus. Tāpat arī, protams, 53% norāda, ka nav skaidru zināšanu, kur un kā varētu ieguldīt uzkrātos līdzekļus. Ja ar zināšanām mēs mēģinām tās lietas bīdīt uz priekšu un risināt arī ar šo raidījumu ciklu, tad, Santa, vai mēs nevarētu apgalvot, ka visos laikos valda diezgan liela nenoteiktība un jebkurš ieguldījums saistās ar kaut kādiem zināmiem riskiem. Tomēr vai nebūtu tā, ka tie mums būtu jāspēj pārvaldīt, pretējā gadījumā pieaugošo uzkrājuma apjomu turpinās apēst inflācija un beigās visa mūsu krātā nauda arī aizies tur. Nu noteikti pilnībā jāpiekrīt, ka jebkuros laikos ir aktīvi, kuros ieguldīt ir riskantāk un iespējams nenoteiktība ir lielāka, bet tai pašā laikā pilnīgi piekrītu, ka caur šiem ekonomiskajiem cikliem ejot gan pie augstākas inflācijas, gan pie zemākas, bet ilgtermiņā vienalga, ja tu prasmīgi neieguldīs šo savu naudu, tā nauda zaudēs vērtību. Un man liekas, svarīgi ir tiešām mēģināt izprast, ja, kas katrā krīzē, kā mēs sakam, ir iespēja. Un ja arī šī konkrētajā nenoteiktībā ir kaut kādas lietas, kas ir vairāk vai mazāk skaidrs un saprotams. Ja. Bet šeit, es domāju, ka šeit ir kopā jāstrādā visiem. Ir gan šiem te finanšu pakalpojumu, jeb ieguldījumu piedāvātājiem, kas pārsvarā pie mums ir dažādas bankas, jāstrādā uz to, lai arī vairotu šīs zināšanas tieši šajā kategorijā cilvēku, kuri piedalījās aptaujā, kuriem ir jau šis te uzkrājums. Un bankas visticamāk redz, ka kaut kāda nauda vēl ir skaidrā naudā, ko arī norādīja aptaujas dati, ka ļoti daudz joprojām savu šos te papildu uzkrājumus tur tieši skaidrā naudā. Ja visticamāk kontā, ja ne zeķē mājās. Un šeit arī es sagaidītu tādu proaktīvāku rīcību no banku puses, no finanšu šo te dažādu ieguldījumu piedāvātāju puses, prasmīgi kopā tad izskaidrojot, veidojot šo te kopējo uzkrājumu plānu vai stratēģiju, saprotot, kādos līmeņos, kurus uzkrājumus cilvēkam būs nepieciešami. Tad sākam ar drošības pilveni, ja, bet šie ir tie cilvēki, kam jau it kā tas drošības pilvens ir, tie, kas piedalījušies aptaujā. Bet tālāk, tad kādi ir kaut kādi mērķēti ieguldījumi? Ja? Cik tuvu tālu termiņi ir nepieciešami šiem ieguldījumiem? Ja? Vai tas, piemēram, ir bērnu izglītībai, līdz kurai varbūt vēl ir jākrāja kā 10 gadi? Ja? Tad attiecīgi tas instruments šobrīd var arī būt riskantāks, ja? jo tas ieguldījuma horizonts, kā mēs sakam, ir garāks. Ja? Tāpat ļoti daudz jau, kas ir pozitīvi no šīs te aptaujas, domā arī par pensiju, kas tiešām pēdējos gados ir izteikti parādījusies, ka cilvēki sāk domāt arī par saviem pensijas uzkrājumiem un veic ieguldījumus, piemēram, tajā pašā trešajā līmenī. Un šeit arī ir jāskatās, ko rāda atkal citi dati, kas ir mūsu rīcībā, ka cilvēki tomēr ļoti, ir īpaši jauni cilvēki. Mums būtu jāparāda, ka ja tu esi gados jaunāks, tev atkal ir iespēja varbūt sākotnēji ieguldīt nedaudz, paaugstināt riska ieguldījumu plānos. Un tādējādi nu, tomēr dot sev to iespēju ilgtermiņā nopelnīt vairāk. Ja? Bet šeit atkal vēlreiz atgriežos pie tā, ka ir ļoti prasmīgam finanšu konsultātam jābūt ir otrā pusē, kas izskaidros, tātad kāda ir mana stratēģija, cik ļoti un kā diversificēt man savus ieguldījumus, jo ir daļai jābūt noteikti konservatīvai, kas ir ar vismazāko iespēju pieredzēt kādu zaudējumus, bet daļa visticamāk var būt arī nu, riskantāka, ja, bet tur ir jābūt tādai sapratnei, izpratnei, pieejamai informācijai un
kā es sākumā teicu, ļoti apzinātam un izsvērtam lēmumam. Bet tas, ko es redzu, jā, ka faktiski, nu, atkal vistava jola, ja, vai ja bankas citreiz saka, mums nav tāda pieprasījuma, ja varbūt tā vidēji turīgo klientu daļa ir salīdzinoši neliela, bet mums kopīgi jāvairo tā ir, ja, un te atkal, savukārt tie klienti saka, ja, nu, man it kā banka neko nepiedāvā. Tāpēc šeit ir arī daļa, man liekas, no šīs te finanšu pratības kopējās sabiedrības izpratnes arī ir tomēr gulstas uz šī te pakalpojuma piedāvātāji, cik prasmīgi tas spēj savam klientam izskaidrot un kopīgi radīt šo te uzkrājumu stratēģiju. Tātad, ja mums ir drošības pilnvārds, mums noteikti būtu jāmeklē arī kaut kādas iespējas, tad viena lieta, protams, pašiem kaut ko darīt, bet arī jāmeklē, varbūt jāskatās, vai internetbankā varbūt ir kaut kāds mudinājums, vai varbūt jāvēršas pašiem pie kāda eksperta, lai palīdzētu savai naudai pelnīt, vai ne? Mēs tā varam apgalvot. Jā, tieši tā. Arni, ko tu domā par šiem minātajiem datiem un to, ka viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc mēs neieguldam, ir šī te nenoteiktība tiem, kas var ieguldīt? Nu, tā man šķiet saprotama lieta. Nu, es jau tur neko citu nesagaidītu. Divi iemesli dēļ. Viens ir tas, ka nu, tik tiešām šobrīd tur tie laiki kļuvuši noteiktāk un tā turbulence lielāka vai nekur. Teiksim, nu, atcerēsimies vēl paši, kā jutāmies šī gada, daudzi jutās šī gada martā, ja, kur tu nesaproti. Tad tas viss ir uz lielo karu, jā, tas nozīmē, ka tiešām kodolsēnes tūlītās būs Eiropā. Nu labi, tagad mēs esam nomierinājušies un izskatās, ka tik tālu jau tās lietas neaizies, jā, bet nu tajā brīdī, ja tev dienas kārtībā ir šādi jautājumi, tad tur kā es tur tagad ieguldīšu kaut ko priekš vecumdienām, jā, tā galīgi, pilnīgi un galīgi un absolūti nav tēma, jā. Un tas ir saistībā ar nenoteiktību. Un otra lieta ir tas, ka, nu, mēs zinām, tas ir saistīts ar cilvēku jau psiholoģiju, ja, kad mums visiem ir tāda tieksme, vajadzība, nepieciešamība pēc noteiktības, mēs ļoti nekomfortabli jūtamies nestabilitātē, un tam mēs, nu, kaut kā tā ļoti, ļoti jau jūtīgi pret visu šo esam, ja, un tai taisnības tieši piekrītu Purgales kundzei, laiki vienmēr ir nenoteikti, ja, nekad nebūs tādi, kad tev pilnīgi noteiktība un prognozējamība un skaidrība un nav nekāda riski, tāda laika nav bijuši un tāda laika nebūs. Tā kā man tas, ka lielākā daļa saka, ka viņa nejūtās komfortabli ar šo noteiktības, nenoteiktības aspektu, tas man nepārsteidz. Bet ja tālāk es pastos tajā topā, tad tā lieta, kas man aizķērās, viņa iznāk piektajā vietā. Trūkst viedokļu no uzticamiem avotiem par ieguldījumu tēmu, kas palīdzētu izvērtēt iespējas un pieņemt lēmumus, kur mēs redzam vairāk kā pusi pateikuši, kad īstenībā, nu, man vajadzētu kaut ko no malas, vai ne? Un šī gan ir risināma lieta, ja tā varam teikt, jo te ir runa par ekspertiem, runājošajām galvām, kaut kādiem cilvēkiem, kas kaut ko saprot, un tad viņi tur publikai varētu stāstīt. Protams, arī šeit var aiziet kaut kādās galējībās, ja, cik tālu es vienu acis redzēju, teiksim, tur ASV, varbūt vēl aizvien, es pieļauju, ka aizvien noteikti tur ir kaut kādā subkultūrā kaut tāds elements, ja, ka tur jau ir kaut kur, kaut kas, kur tā kā TV šovi, kuri tur ņēma un tad pārdot kaut kādas konkrētas akcijas vai nē, un tur ir tie uzticami avoti, ja, kur, zināmā mērā, jau stāsts jau par tādu kaut kādu manipulāciju un tam līdzīgām lietām. Bet es piekrītu, Latvijā ir diezgan trūcīgi ar to, ka būtu kaut kādi forši, ticami avoti, nu jā, mums ir tur tie banku eksperti, jā, un gods un slava viņiem, bet nu te arī svarīgi saprast, jā, ka nu, viņi jau tur pārstāv vien tādu specifisku segmentu bankām, protams, tur tās savas intereses ir, jā, ir, nu, Purgales kundze teica, ka tur tā, ka tām bankām vairāk vajadzētu stāstīt, un tā es atkal neesmu pārliecināts, ka tās bankas ļoti interesētu šajā tēmā, un ka viņām tiešām vajag to mūsu naudu, jo tas šajā brīdī, jo tas tomēr ir ļoti, ļoti ķēpīgi tur to, nu, vienkāršiem cilvēkiem to naudu savāk. Un ja viņiem ir citas iespējas vienkārši tur pa normāliem procentiem lieliem klučiem dabūt, ja, tad kāpēc, lai viņi tur ar mums tad daudz ķēpātos, ja? Protams, viņi publiski jau nekad to tā neteiks, ja? Nu, lūk, tā kā, jā, es domāju, ka jo vairāk informācijas arī šis raidījums savā ziņā, jo labāk.
Jā, un mēs varam redzēt, atgriežoties pie tās informācijas, ko tu jau minēji, tad faktiski, ka no esošiem informācijas avotiem aktīvi tiek izmantot vietējie masu mediji, tad tie 32%, un savukārt gan vietējās doma apmaiņu vietnes, jeb fórumi 22%, gan arī 22% ir mūsu tirgus uzrauga interneta vietne, un krietni mazāks arī tas procents ir startautiskiem mēdiem, tad faktiski mēs to informāciju tomēr smeļamies lielākoties no tiem vietējiem avotiem, tā skaitā mūsu pieejamiem avotiem, ko mēs iedodam faktiski gan tirgum, gan tirgus dalībniekiem. Kā tev liekas, Santa, vai tās proporcijas ir atbilstošas, un varbūt ko tu domā arī par to informācijas pieejamību un pietiekamību mūsu tirgu? Jā, tu jau minēji gan par bankām, protams, ka būtu jābūt aktīvākām, bet varbūt vispār arī kopumā, teiksim, ja mēs paskatāmies tādu lielāku pildu arī nacionālajās ziņu aģentūrās, piemēram. Man liekas, kvalitatīvas informācijas nekad nevar būt pa daudz, un tai ir jābūt viegli sasniedzamai, pieejamai, un man liekas, arī no ieguldītāju aizsardzības viedokļa ļoti svarīgi, ka cilvēkiem ir pieejama pilna informācija, tas, protams, arī ir mūsu lauciņš, ja mēs skatāmies, lai ik viens, kas ir mūsu pāraudzībā, publicētu aktuālākos datus, lai tā informācija būtu pieejama, un cilvēkam būtu skaidrs, kas notiek, ja, un tas ir, man liekas, pilnīgi loģiski, ka cilvēki meklē tuvāko informācijas avotu, kas viņam ir, kur viņš zina, ko viņš pazīst, kam viņš uzticās, un tad tikai viņš iespējams meklē kaut ko tālāk. Ja? Un es domāju, ar ieguldījumiem ir līdzīgi, to droši vien mēs varam parunāt vēlāk, ja, par to, cik būtiska ir tā lokālā pieejamība tam ieguldījumam šeit. Lai sāktu ieguldīt, ja, jo, un man liekas, tas ir vēsturiski, kas mums nav bijis, ja, nav bijis tāds potenciāls iespējas šeit ieguldīt Latvijā, un tāpēc arī mums tā ieguldījuma kultūra nav izveidojusies, jo cilvēkam ir jāspēj, viņš grib saprast, ja, viņš grib sataustīt, viņš grib redzēt, ja, kur tā viņa nauda aiziet, ja, viņam nepietiek, ir kaut kāds fonds tur kaut kur Luksemburgā, ja, kur viņa nauda tagad strādās, tā kā es teicu, šis arī ir ļoti būtiski. Un kāpēc mēs pie tā ļoti daudz strādājam, attīstot kapitāla tirgu, jo ir jābūt skaidram, saprotamam, vietējam ieguldījuma mērķim. Mm-hmm. Jā, es gribu piebilst, manā skatījumā arī šitā ļoti būtiska lietā, un viņu tiešām nevajadzētu novērtēt pa zemu. Jā? Respektīvi runīt par simboliskām kategorijām, ka tas, kas Latvijā šeit acīm redzam pietrūkst, ka mums būtu kaut kādi gadījumi, kaut kādi keisi, kaut kādi uzņēmumi, jā, kas pildītu šo simbola lomu. Jā? Kā piemēram, nu, mēs zinām, visi meži un tā, un Skandināvi te izpērk un turpina izpirkt, jā, un es varu uzskatu, tas ir ļoti sāpīgi un nepatīkami, un tam tā nevajadzētu šeit būt, jā. Un tad, nu, lūk, būtu kaut kāds fonds, kaut kas, kur tad vietējie sametušies, jā, un tad tur tie meži nopirkti, jā. Un tad, nu, viņi tur attiecīgi ziņo un tā, un tu skaidri saproti, ka tu to savu naudu es ieguldīšu šeit, šajos Latvijas mežos, šajos kokos, jā. Tu var pat zini tās vietas, tu vari aiziet un viņus apskatīt, tu redzi, ka tur tas viss stāv, jā, un tas savā ziņā arī ir tavs, un tur stāv tā tava nauda, jā. Nu, labi, tas ir pirmais, kas man iešāvās prātā, bet runī par kaut ko, kas ir redzams, saprotams, simbolisks, tu vari viņu redzēt, aptaustīt, tu plus mīnus, ja gribi to saprast, kā tas viss strādā, jā. Un mums nav. Mums šeit Latvijā mēs te jau dzīvojam neatjaunotajā republikā jau daudz desmitus gadu, un šeit nav mums šādu labu, skaistu, simbolisku kategoriju. Un manā skatījumā tas ir ļoti liels trūkums. Es pilnīgi piekrītu, jā, jo to mēs arī redzam, ka tikko tie sāk parādīties, piemēram, ieguldījuma iespējas caur biržas publisko piedāvājumu, vai tā bija Madara, Virši, ja? Kaut kas, ko tu atpazīsti kā zīmolu, tā vietējais ieguldītājs, arī parastais cilvēks uzreiz ir ļoti ieinteresēts šajā ieguldījumā. Ja? Un nevelti pēdējā laikā ir parādījušās arī daudz diskusijas par to, ka šobrīd šajā enerģētiskās, jāsaka, krīzes gadījumā, ja mēs veidojam kādu milzīgu lielu šobrīd šo apvienoto uzņēmumu Latvijas valsts meži, kopā ar Latvijas Energo, ja, milzīga kapitāla sabiedrība, kas tagad investē šajā atjaunojamā enerģijā,
tieši šis būtu tas, ko Arnis saka, ja? Kaut kāds simbols, kurā mēs visi varam investēt, kas ir pietiekoši skaidrs, saprotams, arī ar tādu sociālās atbildības pat funkciju. Ja? Es pilnīgi piekrītu, ļoti laba doma, un tas ir nevis, ka tur tagad tos mežus viltīgi mēs kaut kā varētu izprivatizēt, aizslēpjoties te aiz kapitāla tirgus attīstības vai kaut ko to Latvenergo atkal kaut ko tur mēģināt kulti. Ja? Nu, kā jūtat arī es esmu tajā neusticēšanās purvā, ja? Par to, kas un kā šeit notiekās, bet es domāju, ne bez pamata, ja? Bet šajā brīdī, kad tiek veidoti tiešām šie jaunie pasākumi, ja? Tad kāpēc ne? Ne? Un tas bija līdzīgi kā Enefit Green gadījumā arī, kad, teiksim, tika izveidot kapitāla sabiedrība, tika piesaistīt šie līdzekļi, un arī faktiski tas jau, ko Santa, ko tu minēji, tas ir viens no, laikam, objektiem, jā, jo es saprotu, tās investīcijas kopumā pārsniegs miljārdu, jā, un tad kāpēc gan daļu nepiesaistīt šajos publiskajos tirgos, jā. Tieši tā. Tā kā tur iespējas noteikti ir. Bet vai mēs kopumā, Santa, varam teikt, ka tā vide ir uzlabojusies pēdējos gados, un mēs redzam kaut kādu tomēr to vides uzlabojumu, varbūt netik strauju, kā mēs gribētu, jo vienmēr cilvēks grib straujāk, bet tomēr salīdzinoši. Noteikti, jā, tā līknīte iet uz augšu, jau mēs redzam gan tas, kas notiek Latvijā, un cilvēku tāda izpratne, sākot ar izpratni vēlmi, un tas arī tā kā sāk to bumbu nedaudz velt, ja, to sniega bumbas efektu varbūt radīt, un vienkārši jāturpina pie tā. Tas tiešām ir ilgtermiņa projekts, tas nekas nenotiek ātri, un jābūt pacietīgiem, bet ļoti, ļoti uzstājīgiem visiem kopā, lai mēs kopīgi uzveltu riktīgu to sniega bumbu. Jā, un tad, ja mēs skatāmies atpakaļ pie mūsu aptaujas, tad mēs joprojām redzam, ka aptaujā populārākie finanšu uzkrājumu un ieguldījumu veidi ir skaidra nauda. 60% respondenti ir norādījuši to kā faktori, ka tas ir vispopulārākais. Parādās, protams, arī uzkrājušās dzīves apdrošināšanas pensija trešie līmeņi, un arī ir biežās kotēto vērtspapīru pieaugums, arī nekustamais īpašums ar 29%. Savukārt, ja mēs skatāmies vērtējumā, kas tad ir labākais, nevis populārākais finansiālais uzkrājumu glabāšanas veids, tad tas ir nekustamais īpašums, vismaz tā norāda 85% no mūsu respondentiem. Vienlaikus es gribu arī uzsvērt to, ka ir diezgan liels īpašsvars arī 61% ir uzkrājušā dzīves apdrošināšanā, atkal 57% parādās jau minētā skaidrā nauda, tomēr 53% ir investīcijas biznesā, 52% kapitāla daļas uzņēmumos, 51% mākslas priekšmetos, par ko mēs arī runāsim šajā raidījuma ciklā, un arī 50% biežāk kotētos vērtspapīros arī, kas ir tāds zināms pieaugums. Kāpēc skaidra nauda un nekustamais īpašums dominē latviešiem, Santa? Nu, es domāju, ka vēsturiski, protams, jāatcerās, ir šis te vairākās arī finanšu krīzes, kurām cauri esam gājuši, kas vairojas ir neusticēšanos arī finanšu sektoram, bet es domāju, ka šeit mēs skaidru naudu kaut kādā mērā tomēr varam arī asociēt ar skaidru naudu bankas kontā. Nu, es tā gribētu domāt, ja, ka tā nav gluži zeķē, visi sabāsta, un tas atkal savijās ar to, ko jau cilvēki atzina sākotnē, ja, ka nu, tā kā grūti saprast, ja laiki mainīgi, nedrošības sajūta, ja tad varbūt tā skaidra nauda ir pieejama, bet es teiktu, ka tā arī ir daļa no tās pašas lielās finanšu pratības, ja vienkārši kaut kādā mērā slinkums, ja vai vienkārši nevēlēšanās, vai nu, grūti pateikt, un atkal tas nekustamais īpašums atkal sasaucās ar to, ka es ieguldu kaut kamī, kur es saprotu, redzu, varu sataustīt pietiekoši apzinos, ka nu, tas ir diezgan stabili. Ir sevišķi, ja mēs rādam un salīdzinām, piemēram, tās pašas nekustamā īpašuma cenas Latvijā ar Baltiju un Eiropu kopumā, nu, tad risks iespējams tur kaut ko pazaudēt ir mazāks. Un tā ir, man liekas, tāda cilvēka domu gājiens, ja? Un kā Arnis teica, nu redz, kur ir, es varu aiziet, sataustīt, sajust, katru dienu ieiet, apskatīties, vai viss kārtībā, ja, vai apsaimniekot, un tādā veidā būt pats atbildīgs par to kaut kādā mērā, vismaz par šo investīciju. Un tas vienkārši gadiem tā ir iegājies, kad, jā, nu, kur ieguldīt nekustamajā īpašumā. Jā, nu, tu viņu saproti, tu viņu kontrolē, nu, un tev arī tie dzīves apstākļi, nu, ģimeni, kaut kādi bērni, tad tu domā, kas tiem bērniem, jā, varbūt tā brīvā nauda.
naudas, jau te laicīgi kaut kāda cita īpašuma dzīvokli. Nu, pārsvarā, ka mēs runājam par nekustamajiem, runājam par dzīvojumu fondu, vai ne? Nu, tad es tur kaut kādu citu dzīvokli paņēmušu, tagad es varbūt viņu izīrējušu, tad varbūt vēlāk bērniem būs, jā. Nu, tas viss ir tur tāds saprotams, jā. Pretstatā, teiksim, ja runa ir par ieguldījumiem kaut kādos finanšu instrumentos, kas jau tur vai kriptovalūtās, jā, kur tur jau kaut kas jau tur tā nav īsti skaidrs, par ko vispār stāsts, jā. Vienlaikus aptaujā mēs varam redzēt, ka tas labākais, tomēr, kā cilvēku vērtē arī diezgan daudzi, ir šie te, piemēram, kā jau es minēju, ieguldījumi dārglietās, dārgmetālos, kas ir otrajā vietā, jā, tātad ieguldījumi šajos mākslas priekšmetos, jā, un arī biržās kotētos vērtspapīros, tātad ir kaut kāda zinām daļa, teiksim, kas to dara, kas iegūda, kas uzskata, ka tas ir labākais veids, bet varbūt, teiksim, paši arī to nedara, kas varbūt ir nedaudz paradoksāli. Tas, man liekas, kaut kādā veidā nedaudz sasaucās arī to mūsu finanšu apratības aptaujas rāda, ka faktiski iedzīvotāja zināšanas ir labākas nekā to likšana lietā. Ja? Un tad ir tas jautājums, kāpēc ir tā, ka tā zināšanas ir labākas, bet tā likšana lietā varbūt nav tik veiksmīga, un kā mēs to varam mainīt? Es gribētu teikt, ka šeit ir ļoti liela analoģija, piemēram, par to pašu, ka mēs, man liekas, ik viens, ja pajautātu, zinām, ko nozīmē veselīgs dzīvesveids. Tad veselīgi sabalansēta pārtika, aktivitātes, visi zin. Ja, ja paprasītu, jā, es ļoti labi zinu, pat varu sastādīt savu nedēļas plānu, ja kā man darboties. Bet ja mēs uzdotu jautājumu, cik reāli cilvēki dzīvo pēc šāda principa, kas būtu skaidrs, ja, cik Nu, tad droši vien tieši tāpatās tie dati būtu pilnīgi kategoriski pretēji, ja? Tā kā, nu, nebūtu nenozīmē, ka cilvēks zinot, kā ir jādara, tieši tā arī dara, ja? Bet tur ir vairāk faktori, tur droši vien arī vairāk ko stāstīt, ja? vai tas ir vienkārši disciplīnas trūkums, ja kas tas ir? Tāpēc, ka mēs esam cilvēki, ja mēs visu darītu stingri, precīzi, racionāli pēc algoritma, tā mēs nebūtu cilvēki, tā mēs būtu roboti, tā kā varbūt tas ir labi, ka nevienmēr mēs visu daram stingri rāmjos. Bet taisnība starp zināšanām un darīšanu un praksi tur patiesībā ir ļoti, ļoti liels attālums. Un tad, nu, tas Bet kāpēc? Mūs... Bet tomēr kāpēc varbūt tāreiz? Nē, nu, es domāju, tur ir virkne faktori, jā. Tas viens ir tas, kad vienmēr atrodās kaut kādi attaisnojumi un aizbildinājumi, nu, kāpēc šodien es to nedarīšu, tāpēc, kad man ir kaut kur kaut kādas 33 svarīgākas lietas, ko darīt, un tad es to atlieku, kad, nu, bet rīt, vai nē, un tad tā rītdiena viņa dažkārt var nepienākt gadiem, nu, tas, piemēram, mans gadījums, jā. Nu, ko to padarīt, ne, nu, svarīgi ir kaut kā apzināties un sevim cīnīties, vai ne? Bet, man liekas, te ir svarīgi arī šis te ārējais pamudinājums, ja? Vai tas ir kaut kas, kas tieši tā, kaut kas, kas, kam tu uzticies, visu laiku tev par to atgādina, ja? Kas visu laiku tā kā tevi, nu, angliski ir tāds nudging moments, ja? Ka, nu, tāds tā kā bīda tevi tajā virzienā, un kaut kādam ārējam stimulam arī ir jābūt viennozīmīgi, un tad jāskatās, kas ir tie stimuli, kuri nostrādā, ja? Un kuri var būt tie bīdojošie elementi. Santi, ja mēs runājam par naudu, vai tās varētu būt arī bailes cilvēkiem tomēr veikt šo ieguldījumu, nu, bailes pazaudēt to? Es domāju, ka noteikti, jo mēs redzam arī, ka cilvēkiem jautā par ieguldījumiem vienmēr, ja cilvēks, lai arī apzināti un saprot, ka, lai tu nopelnītu, tur ir šīs te riska komponente, jo tu iespējams vairāk gribi nopelnīt, jo tev nāksies vairāk riskēt, tai pašā laikā cilvēks atkal, ja viņam vaicā, nē, es gribu nopelnīt, bet riskēt es negribu, ja, un tad uz laiku ir tā dilēma, it kā es saprotu, ka man tas ir jādara, bet tajā pašā laikā, nu, īsti, jā, varbūt neesmu gatavs, un tīpaši mēs redzam ļoti bieži cilvēki, kas iegulda tādos ilgtermiņa instrumentos, saprotot, ka, jā, īstermiņā iespējams šo instrumentu svārstības var būt, un tev pēkšņi tu vari ieiet un apskatīties, ka tavs portfelis ir jau iegājis kaut kādā mīnusā, ja? Bet cilvēkam tikt pāri šai psiholoģiskai barjerai, izsēdēt šo, tā kā saka, šo zemo vietu, ja? Un sagaidīt, ka tas ieguldījums pāries un pāraugs atkal pozitīvā gaisa šajā sektorā, ja?
Tie ir šie psiholoģiskie faktori, kuriem vienkārši droši vien sākumā ir varbūt jāizdzīvo ar kādu nelielāku summu šim te kaut kādam ciklam cauri un jāsaprot, kā es varu psiholoģiski izturēt šādas te svārstības, nu tad vienkārši jābūvē uz tā tālāk, ja, jo katrs mēs to savu izturību pret naudas svārstībām varam tikai pārbaudīt dzīvē. To mēs nevaram nu, tā izdomāt, ja, kā tas ir. Varbūt nojaust, bet skaidri zināsim tikai tad, ka mums būs reāla situācija. Jā, tā arī tā saucamā uzvedības ekonomika, un arī viens no mūsu raidījumiem būs veltīts tieši uzvedības ekonomikai un psiholoģiskiem aspektiem, ko tad kā darīt vai kā pārdzīvot šos krīzes laiks. Arni, ja mēs paskatāmies arī no aptaujas vēl, kas varbūt nāk ārā kādu datu, tad varam redzēt, ka diezgan daudz cilvēku arī varbūt krāja šo te naudu konkrēta mērķi vai ieguld, pēc tam, lai sasniegtu šo te konkrēto mērķi. Vai, nu, teiksim, vai tas ir kaut kādā mērā pārsteigums, kad ir nepieciešams krāt kaut kam konkrētam, un, teiksim, tad, un jautājums, kas notiek pēc tam ar šiem ieguldījumiem, varbūt arī teiksim, no citām aptaujām, vai var redzēt, ka teiksim, viņi vienkārši tiek sakrāt konkrētam mērķim, pēc tam izņemt ārā, un tad vienkārši iztērēt patēriņam, vai tomēr varbūt sakrājot konkrētam mērķim cilvēku, pēc tam vēlreiz reevaluēt to situāciju, un tā kā turpina arī ieguldīt, vai varbūt arī kaut kāda tāda data ir, un varbūt ko var nokomentēt par šo. Nē, nu, tas, kā krāj konkrētam mērķim, tas man šķiet tā kā, nu, loģiski un saprotami, un tad tas drīzāk varētu, tas interesantās jautājums būs pretēji, kuri tie, kas krāj nekonkrētiem mērķiem un vienkārši krāj, un kāpēc viņi krāj, un tad atbildi ir acīm redzot tāda, ka, nu, kad viņiem jau ir tik liela ienākuma un tik daudz naudas, ka tie konkrētie mērķi jau plus mīnus visi ir apmierināti, un tā nauda vienkārši paliek pāri, un kaut kur tur kaudzē uzkrājās, un ka tā teikt nespēj nemaz viņu notērēt, vai ne? Mēs jau visi tā, protams, gribētu, ja? Līdz ar to skaidrs, kad, nu, lielākai daļai ir vairāk vai mazāk tur prātā kaut kas konkrēt. Konkrēts ir ieskicēts, citiem tas var būt kaut kas piezemētāks, ja saistīts tur kaut kura mājokļa, kaut kāda aprīkojuma, kaut kādiem apgreidiem, citiem varbūt kaut kas tas ir lielāks, kaut kāds tur otrs mājoklis vēl, vai kaut kas tam līdzīgs, bet tas, kad ļoti lielai daļai ir šis konkrētais mērķis, vismaz šobrīd Latvijas situācijā pie mūsu materiālās labklājības, tas ir nu, normāli un pašsaprotami. Un tai taisnība, tas lielais jautājums ir šeit tas, ko kā tu to pagriezi, ja, tad nu, kādā veidā tas tiek darīts, ja, jo to arī to var, ja tas konkrētais mērķis, viņš nav tāds ļoti tuvu klāt esošs, ja tā teikt, pēc mēneša tur pirkšu jaunu veļas mašīnu vai ledusskapi, bet tas ir kaut kas tur tāds mazliet laikā atlikts tālāk, ja, tad nu, vai tu vienkārši to naudu atvilknē lietas kaudzē, vai nu tomēr tu uzņemies kaut kādus riskus un varbūt mazlietiņ kaut kā tur tomēr parotaļājies, nu, cerībā tur vairot to savu kapitālu, un tam man šķiet, ka, nu, jo tas mērķis ir lielāks, viņš ir tālāks un vajag lielākas summas, jo labāk jau būtu, varbūt, tur neturēt vienkārši skaidru naudu atvilknē. Nu jā, tad arī laikam diezgan būtiski arī izvirzīt ar tos konkrētos mērķus mums. Tas varētu būt viens no tiem veidiem arī, kā tad mēs varētu varbūt tiešām sākt krāt gan priekšlietām, kas ir nepieciešams, gan varbūt arī diversificējot kaut kādā veidā arī ieguldīt. Bet varbūt ejot tālāk uz priekšu, es gribēju Santu pajautāt tev, kāda tad varbūt ir arī mūsu loma, kāda ir komisijas loma kopumā, ja mēs runājam par ieguldījumu jomas veicināšanu, ieguldījumu jomas attīstību, varbūt ieskicēt tās būtiskākās lietas. Nu jā, kā tu minēji, mēs ļoti aktīvi šobrīd piedalāmies šajā attīstības stāstā, jo mēs ļoti, ļoti dziļi ticam, ka vairojot un attīstot kapitāla tirgus, ja tas ir iespējas visiem, gan ieguldītājiem, gan tiem, kas vēlas, kas mēs redzam tos par emitentiem, jeb tos tie, kas uzņēmumi, kas grib piesaistīt papildus naudu, lai šī ta infrastruktūra veidotos tāda, lai visiem ir nu, pozitīva pieredze. Ja? Un ja mēs šeit runājam atkal tomēr par to ieguldītāju, tad mums ir ļoti svarīgi, ka ieguldītājs pieņem skaidrus, saprotu tamus izsvērtus un informācijā pamatotus lēmumus. Un tad mūsu loma, protams, ir rūpēties, lai cilvēkiem ir pieejama informācija, lai informācija ir patiesa, atklāta, ja nesagrozīta, un cilvēks var izdarīt tādu šādus te lēmumus. Un man liekas, ir ļoti svarīgi, ka mēs arī tomēr uzsveram to, ka
Jā, ieguldīt kapitāla tirgu, pirkt biržā vērtspapīrus, tas ir pareizi, bet tas ir jādara pareizi un saprātīgi, diversificējot savus šos ieguldījumus, ja, jo nu, nevar visu guldīt vienā vietā, sevišķi, ja tas ir pietiekoši augsta riska ieguldījums. Un man liekas, mums ir ļoti svarīga loma tajā, ka mēs skatāmies, lai cilvēki, nu, kā saka, lai tie, kas piedāvā ieguldījumus, ja, sniegtu tātad šo te pareizo informāciju, konsultāciju un neko nenoklusētu, un cilvēks apzinātos, kādu risku uzņemās, ja, jo man liekas, ir ļoti svarīgi, ka cilvēks nedomā, nu, tad nedzīvo kaut kādās ilūzijās, ka reiz, ja, ja tas ir pieejams, tad tas viss ir absolūti bez riska, ja, šeit ir tā spēja, izprast, novērtēt un izveidot to savu stratēģiju. Un es domāju, ka, protams, ja mēs vēl kā uzraugs esam klātesoši un uz mums var paļauties, ka mēs esam nokontrolējuši, ka informācija ir patiesa un pieejama, nu, tas ir ļoti būtiski. Jā, un kā šis riska faktors varbūt atspoguļojās kopumā uz Latvijas iedzīvotājiem? Gani, kā tu domā, tas varbūt šajā aptaujā nebija atspoguļots saistībā ar riskiem, bet cik tas ir varbūt nozīmīgi, lai cilvēks apzinātu tos savus riskus, un vai vispār cilvēki ir tendēti to darīt, vai teiksim, vispār iepazīties ar tādu informāciju? Cilvēkiem nepatīk riski, cilvēkiem patīk stabilitāte, prognozējamība, saprotamība, paredzamība un tā tālāk. Bet, nu, te ir reālā dzīve, kur tad mēs varam dēties. Nu, tagad pat paskatāmies uz inflācijas procentiem, kas ir vienkārši kaut kāds kosmos, un nu, kopēc būtības tas viss nozīmē, nu, savā ziņā, kad visi šie te globālie procesi, viņi mūsam milzīgu tempu padara visus nabadzīgākus, jā, un tas jautājums ir, nu, kādā veidā tu no šī vari sevi pasargāt, un tas vienīgais veids ir, kad, nu, tev tā nauda varbūt nevis ir skaidrās naudas formā, nu, vai bezskaidrā bankas kontā, bet, nu, viņa kaut kur ir ieguldīta, kā mēs sakam, pa to naudu ir kaut kas nopirkts, ja, kaut kādi vērtspapīri, nekustāmie īpašumi, un, protams, ka tur apakšā būs kaut kādi riski, un tur būs visādi, ja, tur dažiem paveiksies, dažiem nepaveiksies, dažiem varbūt ļoti, ļoti nepaveiksies ar to visu, ja, bet atkal kāda ir alternatīva, ja, tā alternatīva ir tas, ka šobrīd vienkārši vienā kosmiskā ātrumā mēs visi paliekam nabadzīgāki, kam ir kaut kādi uzkrājumi, ja, līdz ar to es teiktu, nu, bez variantiem, ja, tev jāskatās, kādā veidā mēģināt pasargāt tur to savu sūri grūti sapelnītu. Jā, man liekas, tas arī ļoti labi, ko tu minēji arī, ka tā alternatīva jau faktiski nav, un tiešām, man liekas, ka alternatīvas nav, ņemot vērā arī to inflāciju, kas ir divcipars skaitļos, jā, un tie ekonomiskā situācija, kas vispār kopumā šobrīd ir, bet neraugoties to, kā jau minēji, tad ir jāinvestē, bet, ja teiksim, ir kaut kādas problēmas saistībā ar kaut kādām investīcijām, kuras ir veiktas, vai varbūt šie riski pilnībā prospektos nav atklāti, vai citā publiskā informācijā, vai, teiksim, ieguldītājiem ir iespēja vērsties pie Finanšu un kapitāla tirgus komisijas, ja? Vai mēs esam atvērti, uzklausīt viņu sūdzības, varbūt zina tā dīvaini jautājumi, bet man liekas, daudziem cilvēkiem arī, zinām, mērā neizprotam, un varbūt daudz cilvēku arī komisija nu, tā kā neuztver kā sabiedroto vai kā draugu, kas varētu mēģināt pasargāt arī viņu veiktās investīcijas. Ja? Varbūt tu vari, Santa, kaut kā nokomentēt vai iedot arī kādu iedrošinājumu, kad cilvēkiem ir kaut kādas problēmas, tad, lai viņi būtu droši vērsties pie komisijas. Jā, nu noteikti pēdējos gados mēs īpaši esam strādājuši pie tā, lai mēs būtu atvērtāki un draudzīgāki sabiedrībai un ieguldītājiem. Un mēs tiešām aicinam, ja ir konstatētas kaut kādas nepilnības, kādas problēmas, vienmēr vērsties pie mums, un mēs palīdzēsim atšķirtināt un paskatīsimies, vai tiešām viss ir bijis godprātīgi, un palīdzēt ar ieguldītājiem, ja nu kāda situācija, ja nu tā tas nebūs arī, protams, šajās attiecībās ar šo te ieguldāmo. Ja. Tā kā esam drosmīgi, un tajā pašā laikā mēs esam aizmuguri, kas palīdzēs un atbalstīs, ja tā būs nepieciešams.
teikšu paldies mūsu studijas viesiem par šīs dienas sarunu. Tad atceramies, ka mums tomēr ir jāspēj ieguldīt, ņemot vērā visus esošos apstākļus. Un, protams, ieguldījumi varbūt nav paredzēti visiem, tomēr noteikti lielākai daļai sabiedrības ir. Vērtējam savus riskus, iepazīstamies ar pieejamo informāciju un pats galvenais nebaidamies to darīt. Kā jau arī tika minēts, tad nekas labāks laikam nav izdomāts. Un tad skatāmies, kā iet, un, protams, vēršamies pie palīdzības gan pie mums, gan pie citiem tirgus dalībniekiem, gan pie ieguldījumu pakalpojumu sniedzējiem. Un galvenais, ejam uz priekšu savā dzīvē un liekam savai naudai pelnīt. Paldies! Šis bija raidījums Pelnīt prasmi, un tiekamies nākamajās epizodēs.